Tagad iepazīstināšu ar pašu lapu. Tātad pati lapa, nu, lai viņa būtu drusku skaistāk, es atļāvos kaut kur internetā no redzētām vietām aizņemties. Nu, redz, kur te tādu mazu logo. Tātad man likās, ka raksturīgi būtu arī teksts mafijai mūsu pilsētā vietas nav. Jā, tā kā tā. Nu, es to tiešām aizņēmos. Nu, es domāju, tā jautrībai, lai viss ir baigi skaisti. Un te ir augšā tie galvenie punkti. Tātad sākums... Zvaigznes kauns ar saviem sabiedrotajiem, Daiga Reča ar saviem sabiedrotajiem un cīņa, nu, tad, kur apakšā, kur viņi kašķējās savā starpā. Nu, tad sāksim ar to pirmo sadaļu, ar sākumu. Sākumā tā tad ir vispārīga informācija, no sākuma, kā nu viņi ir nonākuši līdz varai un cik ilgi par to cīnījušies. Un galva rezultātā ir tā tad divi grupējumi, kas ir apvienojušies, lai varētu strādāt domē. Tad viena daļa ir Agra Zvaigznes kauna sabiedrotajiem un otra daļa Daigas Reča sabiedrotajiem. Nu, te ir pirmajā lapā tāda vispārīga informācija, no, piemēram, kādās partijās ir bijis Agris Zvaigznes kauns, kā viņš nonācis līdz domei un kur tik viņš nav piedalījies. Tad Daigai Rečai, protams, tas saraksts ir daudz garāks. Viņi ir neskaitāmās partijās bijusi un visādīgi darbojusies. Ja. Tad ir deputāti, kuri ir zem Zvaigznes kalna pakļautības un tie, kuri ir zem Daigas Rečas pakļautības. Tā ir skaitā mērs. Un tad vēl kaut kādi ārējie palīgi, tur tātad meita Daigai Rečai un Iveta Čivčiša, kur lika par izpildu direktori, nu vismaz mēģināja. Un Zvaigznes kauns ar visu savu apakšējo tur stāstu, kas ir Tukuma balss, Ruslans Traķis, Jānis Tomels, Nikolais Iškovs, Depoks, jā, Tukuma metāls, Facebook, falšie profili. Un bildītas tās ir tās, kā izstāstīja deputāti, kurš šobrīd atbalsta pastāvošo iekārtu un kurš zem kā ir. Jā. Tā, to visu variet apskatīties. Tagad apskatīsim tālāk, kas tad mums šeit ir. Tā tad ir Agris Zvaigznes kauns un sabiedrotie. Sāksim ar Agri Zvaigznes kalnu. Tātad sadaļa Agris Zvaigznes kalns, nu pāris vārdos par viņu ar skaistu bildīti un kaut kādas sadaļas, kuras jūs, protams, varat klikšķināt, ja visi ir linki, kas aizvedīs tālāk uz lapas sadaļā. Bet nu šeit ir pamatā tātad visas galvenās lietas, kas zem Agri saistītās. Tātad. Tukuma valsts, Ruslans Straķis, nu te tikai trīs vārdos, bet nu tam ir vesels sadaļas šajā lapā atvēlētas. Facebook faušie profili, Nikolais Iškovs, Depoksijā. Pirma, kas bija kādreiz Agrim Zvaigznes kalnam, Tukuma metāls, kurā viņš kādreiz strādāja, un Jānis Eisaks Nabadziņš. Tālāk ir skatāmi tādas lietas, kā, nu, ko tad viņš ir darījis, un kādās partijās bijis, un kur piedalījies. Ja? Nu, to, protams, ļoti labi parāda tāda lieta, kā, kur naudiņa kaut kāda ir ziedota. Tātad vai tās ir biedru naudas, vai tās ir naudas pirms vēlēšanām. Tātad, ja viņš ir ziedojis, tātad viņš bija saistīts ar šo organizāciju partiju. Reformu partijai, Zaļo zemnieku savienībai un Jaunai konservatīvai partijai. Tātad, tās ir tās lietas, kur viņš ir ziedojis un varam redzēt arī gadus, kad tas ir noticis. Nu, lūk, un ja jūs gribiet par tiem ziedojumiem paskatīties datus, tātad re, kur ir podziņa informācija par ziedojumiem, apskatām šeit. Tātad tā jūs tiksiet atkal uz reģistru, kurā jūs paši variet to pārliecināties un apskatīties, ka tas nav mans izdomājums. Tāda ir sadaļa Agra Zvaigznes kalna deklarētie ieņēmumi. Tātad ienākumi, ko viņš ir oficiāli guvis. Tad ir kaut kāda sadaļa, kur ir par firmu Depoks, jā, tad vēlāk pastāstīšu par firmu. Tā ir Global Trans Auto, Tukuma metāls, transports Tukums LTD un tā tālāk. Un atkal visur, kur jūs redziet klāt, šeit ir podziņa šeit, kur apskatām informāciju, no kurienes viņa nākusi, no kurienes nākusi un tā tālāk un tā joprojām. Un tad ir visi ienākumi, nu tātad izgriezumi no viņa amatpersonas deklarācijas. 13. gadā, kur viņš ir guvis ienākumus, tātad no firmas Depoks un Tukuma metāla saistītiem uzņēmumiem un tā tālāk, jūs variet iziet cauri, kad pamazām parādās blakus Depoksam, parādās Tukuma novada dome, tad jau atkal ir mums Depoks un dome, tas jau ir mums 15. gads, 16. gadā parādās Tukuma metālā ieņēmumi, paralēli Tukuma novada domei, tādi ir transports Tukums LTD, to firmu arī varēsiet nedaudz apskatīties tālāk. Tad ir atkal novada doma un atkal transports Tukums LTD, tātad tas ir Tukuma metāla uzņēmums saistītais.
Tukuma novada doma 19. Gadā, un tagad arī tikai Tukuma novada doma pamatā ir viņa ieņēmuma avots. Ja? Un te vēl kopējie, kur jūs variet kaut kādas informācijas paskatīties Lursaftā, kur ir kaut kas rakstīts nu, amatpersonu deklarācijas. Nākamā sadaļa, kuru mēs apskatīsimies, ir sadaļa Tukuma balss. Tātad te ir dažos vārdos uzrakstīts, kas ir Tukuma balss, kad viņa tika dibināta un tā. Kādi cilvēki tur piedalās, nu, redaktors, tātad Jānis Tomels bija oficiāli līdz kaut kādam brīdim, tagad viņš tur tā kā slēpjās vairāk, bet, nu, parādīšu arī tālāk, kur tas viss sasaistās kopā. Tātad šobrīd Tukuma balss ir Imants Liepiņš, tāds, kurš raksta pietiek.com un visādus tur pasūtījumu rakstus, Aigars Gaigals, zaļā partijā šobrīd ar kopā ar Zvaigzneskalnu 20. Numurs sarakstā, un Andris Lapiņš, bijušais NTZ žurnālists, operdziedātais. Nu, rekurš, visus trīs brašuļus variet redzēt. Iepriekšējā valdes locekļa te ir, iepriekšējais valdes locekļus ir bijis arī Tukuma domas tagadējais sabiedrisko attiecību vadītājs, tātad Jānis Tomels, Kaspars Liepa ir bijis un vēl dažādi cilvēki no Tukuma. Ļoti interesanta sadaļa ir ziedotāji. Ziedotāji man šobrīd ir no 16. Gada līdz 19. Gadam. Kā ziniet, tātad sekojot naudai, daudz ko var jaunu uzzināt. Ja, ja piemēram, daudz saka, ka viņi neko nezina par to un nav saistīti ar to, nu tad, ja cilvēks ziedo naudu, tad jau laikam kaut kā saistīts tomēr ir. Tātad izvilkums ir tāds, ka nu, tātad Agris Zvaigzneskalns ir personīgi ziedojis 18. un 19. Gadā. Kaspars Liepa ir ziedojis visus gadus no 16. Līdz 19. Tātad deputāts Kaspars Liepa, kurš arī šobrīd ir sarakstā kopā ar Agri Zvaigzneskalnu. Rēnis Duksītis, jā, tātad šobrīd arī domas deputāts ir oficiāli ziedojis 17. 18. 19. Jānis Tomels, sabiedrisko attiecību vadītājs šobrīd, tātad 18. 19. Gadā. Mūsu draugs Ruslans Straķis, iepšu Gundis Ābols, tātad arī ir ziedojis naudiņu 16. un 18. Gadā. Ruslans Straķis, protams, vēl no savām firmām ir ziedojis. Tātad šeit mēs redzam kādas firmas, online trend un big pig un tā, un tad nosaukumu mainīt, tātad ir ziedojis gan 16., 17., 18. Gadā. Kas ir vēl interesanti, protams, tas saraksts ar ziedotājiem ir garš. Ar dažiem es esmu par to runājis, un viņi, protams, rādīja lielas acis un teica, ka viņi neko nezina par to, ka viņi būtu ziedojuši. Un tā var arī gadīties. Nu, piemēram, man personīgi pazīstama meitene Forša Dagnija Kodoliņa, kura it kā ir ziedojusi 18. Gadā. Tātad Tukuma balss savās atskaitēs uzrāda, kad Dagnija Kodoliņa ir ziedojusi. Bet īstenībā, nu, tātad, ņemot vērā uzvārdu Kodoliņa, tātad pēc tam parādīsies arī vēl kaut kur Ingars Kodoliņš, kas ir Dagnijas brālis, kurš visticamākais viņas personas kodu arī ir izmantojis. Nu jā. Gatis Lūsis ir ziedojis, tātad tas ir Tukuma metāla ilgadējs darbinieks. Rihards Sproģis, tātad Tukuma metāla īpašniekam, īstajam īpašniekam, Armandam Sproģim dēls. Andris Klešniks, arī viens no kadriem, kurš pārņēma Zvaigzneskalnu bijušo firmu, šobrīd joprojām ir viņas īpašnieks. Vera Klešnika, tātad interesanti uzvārdi, vai ne, Klešniks un Klešnika. Un tā jūs variet iziet cauri, noteikti ieraudzīsiet kādus pazīstamus Tukuma cilvēkus. Variet viņiem pajautāt, ja kāds nav mierā ar to, ka viņš šeit parādās, lūdzu rakstiet man, labprāt paskatīsimies, ja, jo principā tas, manuprāt, ir noziegums, ja jūsu vārds tiek izmantots Tukuma balss atskaitēs un nodots, ka jūs esat ziedojuši un uzrādīts, ka jūs esat maksājuši naudu. Ja? Tad ir vēl viens Tukuma metāla darbinieks. Nu tā, iziesiet cāri, paskatīsieties. Tagad nedaudz par Jāni Tomelu. Tātad Jānis Tomels ir redaktors. Ja? Viņš bija it kā redaktors, tad viņu pieņēma domē ātri, un viņš, protams, slepus joprojām vada to pašu Tukuma balss. Tur būs arī nedaudz pierādījumi. Jāņa Tomela darbība, tātad viņš kopā ar Agri Zvaigzneskalnu no jaunās konservatīvās partijas 14. Gadā abi brašuļi startēja vēlēšanās. Ja? Tātad tas viss, protams, ir apskatāms arī reģistros, kur jūs redziet par JKP, tātad kā vēlēšanās startējuši. Nesen bija tāds notikums, kad Tukumā bija pirmais pikets Tukuma vēsturē laikam, un netīšām filmējot video, neatkarīgās Tukuma ziņas nofilmēja, kā Jānis Tomels fotografē vienu plakātu. Pēc tam šis plakāts parādījās kopā, šī bilde parādījās Tukuma balsī, un tas nozīmē, ka
domes darbinieks, kurš īstenībā raksta tukuma balsī, ja, un mēs viņam maksājām algu, un viņš strādā tajā faušajā izdevumā. Tukuma balss internetu portālu nedaudz apskatīsimies. Ja, nu, tā ir tāda standarta situācija, kur vēlēšanām gatavojoties, tātad ir redzams Agris Zvaigzneskalns, protams, nevienu citu jau šeit neliks partiju, protams, Inga Priede, arī no viņa partijas, tātad, un pirmas Depuks reklāma, ko mēs redzam šeit. Vispār interesanti, kādas reklāmas šeit tiek turētas un kādas šeit griežās. Tātad Depuks, ja, tā ir tā bijusi Zvaigzneskalna firma, Kvazīpica, Kaspar Liepas firma, tātad picērija un Tukuma metāla reklāmas šeit, protams, visu laiku darbojas. Viena skaista bilde arī no seniem laikiem, no 17. Gada, tātad pirms vēlēšanām, tas pats Jānis Tomels intervēja Agri Zvaigzneskalnu, kurš tā kā tā iespējamais mēra kandidāts, visi smaidīgi, visi priecīgi. Ja. Šobrīd Jānis Tomels, starp citu, kandidē Jūrmalas pilsētas vēlēšanās. Nu, te jūs variet noskatīties video, tāds interesants video, nu, tāds, paskatieties paši, noteikti būs jautri. Tad ir tā sadaļa karikatūras ceļš, nu, kas, protams, atkal sasaista to pašu Ruslanu Straķi ar visu Gunti Ābolu un Tukuma balsi. Jā, tātad karikatūra, viena karikatūra, kur sākumā ir ielikta Facebookā zem profilu Gunti Ābols. Viņi tad, protams, visi tur mafijā, visi tur slikti. Ivona Plauda uzzīmēta Kampars un tā, un pēc tam to visu, protams, uzreizām nošārē arī Ruslans Straķis, un tad paiet kaut kāds mēnesis, un mēs Tukuma balsī redzam tieši to pašu karikatūru, tā kā, nu, pilnīgi nejaušām viņi tur, protams, ir nonākusi. Tad ir ieliktas visas sadaļas, nu, kas ir šobrīd pēdējā Tukuma balsī, nu, tā tad variet palasīt, ka, ja kāds nav saņēmis, noteikti būs ļoti interesanti, jo, nu, tie raksti ir tādi, Īpaši tendēt uz vienu posi, jā. Es pat veicu nelielu izpēti un skaitīju labās ziņas un sliktās, jā. Un beigās Tukuma balsī internet portālā ir arī nopublicēts Ruslana Straķa prognozes par vēlēšanām, tātad, kur to rakstu var lasīt, un tāds rakstiņš ir izveidojies, jā. Tātad nākamā sadaļa, kuru mēs apskatīsim, ir slāvenais Ruslans Straķis. Tātad Ruslans Straķis, iepšu Guntis Ābols, arī slēpjāsim tādu nosaukumu, ļoti aktīvs darbojās jau redziet no 11. Gada. Kādreiz Tukumā bija tāds interneta portāls Tukums Info, kurā viņš jau tur 11. Gadā, 21. Martā, bija ielicis kaut kādu rakstu par to, ka viņš mēģinās taisīt partiju, nu, tā kā sabiedrisku organizāciju, kur sauksies Laiks tautai. Tātad jau 11. Gadā, 10 gadus atpakaļ, jau viņš te ņēmās. Nu, tad valstī notika tāds interesants notikums, kad Valdis Zatlers atlaida Saeimu. Pēkšņi bija jāgatavojās Saeimas vēlēšanām, un Ruslans Straķis ielica šajā vilcienā kopā ar savu draudzenu Allu, un abi piedalījās vēlēšanās. Protams, kad viņš, skatoties no dažiem citiem kadriem, izdomāja, ka viņš varētu uztaisīt savu privāto kampaņu, kuru, protams, viņš arī veica. Sadrukājot visādus bukletiņus, bija tikai dažas nianses, kad viņš tā arī nesamaksāja tām pasniedzējiem, kas tos bukletiņus iznēsāja un nesamaksāja maketētāji. Un tur bija liela šmuca, neatkarīgās Tukuma ziņas uzrakstīja rakstu, pēc tam arī raidījumā video bija, un te visas tie linki uz tiem raidījumiem un rakstiem ir redzami. Ja? Nu, protams, tajos komentāros arī ieskatieties, tā, kad skatieties rakstus, tad paskatieties komentārus, jo tur ir interesanti, ka viņš uz visādiem faušiem vārdiem pats sevi slavina un mēģina visu novelt uz to, kad nu, viņš ir atklājis baigo mafiju tur partijā, un tāpēc viņu tagad nabadziņu nomelnojot. Un tā. Nu, jā. Tad viņš kaut kādu laiku bija pazudis no Tukuma, jo visa tā šmuca bija ļoti liela, un kaut kad 17. Gada 23. Februārī ir raksts dienas biznesā, kur jūs visi arī variet apskatīt, un parādīšu, kāpēc es viņu arī šeit esmu ielicis. Nu jā, tad Ruslans jau ir veiksmīgs uzņēmējs, un tā. Un tas, kas ir interesants šajā rakstā, tātad pievēršam uzmanību, te ir izkopēts, jā, tad būs arī links, kad viņam ir piederējis tāds online trade firma, kas ir Stardei LV interneta veikals un tā, un te ir teksti, ka kāds draugs no Tukuma viņam kaut ko tur iesaka, jā, tad visi variet paskatīties uzņēmuma reģistrā pēc konkrētā, tātad Lusaftā pēc reģistrācijas numura, kas tā pa firmu un ko viņi darbojās. Nu, šādas tādas saites,
Un kas ir interesanti, kad ir tāda firma Depox, tātad Depox firma, kas piederēja Agrim Zvaigzneskalnam, un, ja mēs paskatāmies Lursaftā, tad pilnīgi nesaistīti šai firmai ir kādreiz bijusi struktūra vienība ar nosaukumu stardei.lv. Kaut kā tas viss baigi tā savelkās kropā. Protams, loģika saka, ka kaut kā viņi tomēr ir saistīti. Savukārt, ir arī Ieva Zvaigzneskalna, kurā joprojām ir firma Starday Trade, arī ar ļoti līdzīgu nosaukumu kaut kā tam pašam internetu veikalam, kurš bija Ruslanam Straķimiem. Tātad viņi viens otru joprojām tālo, ka nepazīst un vispār nezin, kā otram pazvanīt. Tā, un tad ir atkal tas pats, kad kuros gados tātad no kā ir Ruslans ziedojis tukumu balsī, kuru viņš arī it kā nepazīst un nezin nemaz, jā. Tad viņš daudz ilgu laiku līdz 20. Gada vasarā es viņu atmaskoju, tātad, kad viņš ir Guntis Ābols arī, tad viņš pēc kāda laika nāca tur atklātībā un beidzot parādījās ar īsto savu vārdu un sāka cīnīties ar mafiju. Nu, es vienmēr pieglabāju viņa gara darbus, tāpēc šeit ir nu, vesela plejāda ar to, ar visām schēmām, kur tur kas Amerikas valdība, olas, vēja parki, oikisti, tur telms, un šeit vienā stūrītī visi labi ieredzi, kur ir salikti. Tā ir skaitā Eisaks, Kaspars, Liepa un tā, un Reči, visi tie ir labie. Tas bija pašā sākumā, kad viņi bija vēl labie. Reči, kur arī es esmu ar Šulsu, viskārtījā Jāneks Bahs, policijas priekšnieks. No Ivona vienmēr ir viņam viena no mīlētākajiem. Ivona viņš nemīl īpaši, jo Ivona bija laikrakstā atšifrējusi, ka viņš ir tas krāpnieks, tās pasniecis piekrāpa un tai meitenei par to maketēšanu nesamaksāja. To rakstu tur augstāk ir links, ja varēsiet palasīt. Nu, tad jau kaut kādā brīdī jau gāja, jau tur astotnieks, šeit par to astotnieku es vienmēr iesmēju, kad, kāpēc astotnieks, jo nu, nevarēja saprast, kāpēc imants parādnieks te ir vienmēr. Pārējais es vēl saprastu, kaut kā tur mēģina izdarīt. Tad vienkārši astoņām kājām jābūt. Un tādas schēmas, un tad tur ir vertikālis un apaļie galdi, un kas tik te nav, jā, ministru kabinets, kas te ģeometriskās visādas figūras. Jā, šāda bildīte vienmēr kamparu ar viņš ļoti mīl, o šī man ļoti patīk, Tātad es pirmo reizi redzu, ka tik forši, nu, es ar cigaretes uzzīmēts, es gan nepīpēju, bet, nu, labi, mans viesnīciņu uzzīmēt fonā Jūris Šulcs, un kas es turētais galvenais ir tātad kampars, te akal kampars, un Dace Lebeda ir karikatūra. Es apcītu, būtu interesanti zināt, kas to zīmē, es labprāt arī kāds smuku pildīt pasūtīt pie tā cilvēka. Nu, tad ir miljoni, kuras visi zog, un 7 līdz 10 miljonu gadā nozogot, tagad tā viena schēma ir pārzīmēt jau skaistāk, jā, arī mani smuka bildi ielikt ar maniem miļiem putniem mājās. No tā schēma, viss jākal ir labie, te ir labie sazīmēti, jā, tātad visus tos pašus deputātus, ko jūs varat redzēt manā lapā, tie ir visi tie labie. Nu jā, un tad ir tālāk, tad jau kaut kad vēl brīdī, kad viņš jau tā kā vienu brīdi nolic no tukuma, tad viņš sāka doties Rīgas virzienā, tad bija Šķēle un Kariņš un visi šitie, nezinu, tagad viņš Valmieras grupējiem, kas tur esot. Tādi redz, kur tas mūki Jānis Tembergs iemontēta viņa seja kopā ar Aivaru Wolfu. Jā, nu ļoti centušies, ja, bet nu ļoti skaisti. Tā, Māris Rudovs Rudauskis ar bildi, kur viņš it kā brauc ar, viņam piederta šāda mašīna. Es gan redzēju tādu. Tad kaut kad man te vienreiz atsūtīja šitādu bildīti, kur milžu cīņās sportists Eisaks cīnīšoties ar mani lauķi, atraduši arī skaistu bildi, jo ielikt tiešām prieks skatīties, ka cilvēki cenšās tā. Tad ir Svedbank tā ēra, kad ziniet, ka Svedbank bija mafijā un kas tik tur nebija, un tad tās bildes rekurta visādas, tur, kur visi tie brauc un atpūšās un tērē to valstu, to tukuma kasas naudu un zagļa partijas, un te ir divi labie, un Guntis Ābols un Ruslans Straķis, un jā, un te par šo, man liekas, viņam ir arī krimināla lieta vien, kad tukuma domē tur tagad nes koferos naudu iekšā, tā, nu tad rekur.
Gobzemes saimnieki, tātad Gobzemes viņu nepaņēma partijā, tad viņš Gobzemam uzlikās virsū. Tad bija kaut kad gaisma pie hokeja halas izslēgta, un tad atkal bija Ruģelis vainīgs, īstenībā bija laikam hokeja halas, tad Liepiņš vienkārši bija izslēdzis, jo nu, Covid laikā tur taupīja naudu. Jā, nu te visādi purvus susinās, un kas te bija interesanti, kad Valmieras grupējums te parādījās kaut kad un tā. 20. gadā sākumā viņš sapcīt nomainīja personas kodu, un tur viņam kaut kas dzīvē laikam sagriezās, nu, mainījās. Tāda, kas mums te ir, tad viņš tagad veidoja partiju, jā, tāda tukuma attīstība. Nu, es atļāvos šos skaistos logo izmantot šajā lapā, nu, man likās, ka cilvēki tā strādājuši, tad jau es drīkstu palietot. Pēdējais, ko viņš bija kaut kādā kārtējo lapu uztaisījis internetā, Latviešu brīvības kustība, tā kā viņam tās lapas tur rodās, un viņš tik ņemās un kaut ko darbojas, jā. Jā, tad vēl ir interesanti, kur ir sūdzībās LV, nu, protams, ja ierakstiet sūdzības LV, ierakstiet Ruslans Traķis, tad tur parādās visādas interesantas lietas, variet arī paskatīties, te, protams, linki ir klāt, un viņš pat ir gājis tālāk, viņš pats ieraksta pa sevīm, kā viņš cīnās ar mafiju, ja, nu, ar šķēles bildi, un tad var palasīt komentārus sevišķi tajās sūdzībās, tur noteikti jums patiks, jā. Galu rezultātā ir video, kurā viņš nu, ir tā kā aizmucis uz ārzemēm un lūdzis finansiālu palīdzību. Nu, tā tagad viņš kaut kur atkal ir atdzīvojies un kaut ko darbojās. Ja jau viņam saprot, kāds viņam to naudiņu kaut kur dod, jo redziet, Facebookā var arī pa naudu reklāmas likt. Ja, tātad, nu, pēdējās ziņas, kur viņš to savu analītiku veica, kur bija arī tukuma balsī nopublicēta. Tad redziet, šeit ir rakstīts sponsored by nu, tātad Ruslans Traķis. Ja. Nu, tas nozīmē, ka viņš maksā naudu, lai tā reklāma rādītos konkrētā vietā vai laikā vai kaut kādai konkrētai publikai. Ja? Tā kā, nu, ne tikai tas notiek uz iniciatīvu, bet tas notiek reāli pa naudu. Nākošo sadaļu, kur mēs apskatīsim, ir tātad Facebook falšie profili. Nu, tātad, kādēļ tad vispār cilvēki taisa falšos profilus? Kāpēc viņi to dara tādā masveidā? Nu, protams, kad lai ietekmētu kaut kādu sabiedrisko viedokli. Tātad ir kaut kādi falši cilvēki, kur visu laiku raksta slavas dziesmas tur Agrim Zvaigzneskalnam. Manuprāt, ir kaut kas arī Daigai Rečē, kur viņa pati neraksta savā vārdā. Bet nu, tad es mazliet apskatīsimies, nu, kādi tad ir, kādus es esmu pieķēris. Nu, ja kāds ir kļūdīgi, tad nu, jūs man sakiet, noteikti pielabošu un izņemšu ārā. Tātad nu, ir visādi Jāņa Bērziņi, Andris Bērziņš, Anita Bajāre, ar divām bildēm vēsturiski ir bijusi. To mēs apskatīsimies. Anna Kļaviņa reizēm uzrodās. Vilhelmsonis, nu tādas te ir vairākas. Citiem ir bildes, citiem nav bildes, citiem ir kaut kāda mistiska bilde, rekur ragana, rekur nesaprotama meitene, kaut kādi dzīvnieki, ja, un šie cilvēki visi tik pa laikam kaut kur kaut parādās un kaut ko komentē vai aizstāv kaut kādu tur viedokli. Šī gadījumā vairāk kā tikai un vienīgi es teiktu Agra Zvaigzneskalna, nu kādreiz pasakojāt līdzi, ja. Un tad es veicu nelielu analīzi nu, par dažiem falšiem profiliem, ja, un tad ir viens tāds falšais profils, Kristīne Gulbe. Tātad, nu, viņa man likās aizdomīgi, ja, tur nav nekāda vēstura, protams, tur ir tukuma bildīta fonā, lai izskatītos skaisti, bet viņai ir rakstīts, ka viņa strādā Gjensidige apdrošināšana Latvijā. Nu, tad es atļāvos uzrakstīt e-pastu, un uzrakstīju, pajautāju, vai tāda darbiniece viņiem strādā. Nu, kā redziet, šeit ir atbilde no Gensidinga, ka nav strādājusi un vispār neviens par tādu neko nezina. Tāda ir viens tāds interesants profils, kurš pilnīgi nekādīgi nesasaista ar tukuma balsi. Tātad tukuma balsī ir viena no rakstītājām, ir, kur redziet, 20. gada 6. aprīlī Marta Saulīte raksta. Ja? Nu, viņa pārsvarā raksta par sportu. Bija aizdomas, ka tas ir reizeks, kas tur to raksta. Marta Saulīte, ja, protams, bilde tāda, ka nevar redzēt pašu Martu Saulīti. Ja? Un tā Marta Saulīte tagad arī ir kaut kur pazudusi, kopš es viņu kaut kad Facebookā bija nopublicējis. Un tā. Ja, bet nu, tātad falšais profils plus raksta tukuma balsī. Vēl viens tāds interesants profils ir Ilze Jānsone. Ja. Nu, protams, viņa kā parādījās, atkal ir citāts kaut kāds, tu starp citu varētu pievērst uzmanību, ka daudziem tur arī Zvaigzneskalnam un Straķim ir visādi gudrie citāti šeit šajā vietā sarakstīti. Interesanti ir tas, ka kaut kad es par uzjautāju publiski vai kāds pazīst šo dāmu, ja, tad man atrada cilvēku šādu bildi, kad šī bilde konkrēti ir zakta no kaut kādas fitness tējas tur reklāmas. Ja? No, tātad, un viņi bija atrodami arī internetā. Ja?
tāda ir tāda viena no pirmajām, kur mēs tā pieķērām, ka bija tāda persona Anita Bajā ļoti intensīvi kaut ko tur ņēmās, jā, bija skaista bildīte kalnos un pati dāma šeit sēž. Jā. Tātad mēs, Anita Bajā arī slaven ar to, ka viņa rakstīja tukuma balsī. Tātad redziet, kurā kā 20. Gada 3. Aprīlī Bajā ir ievietojusi rakstu tukuma balsī, tātad viņi tur oficiāli strādā. Ir tikai viena maza niansa, kad man, protams, atrakstīja cilvēki, ka viņi atrada to īsto meiteni, kur īstenībā saucās Lūcija. Viņi dzīvo kaut kur pavisam citās valstīs, Slovākijā kaut kur, un nezinu nevienu vārdu latviski. Un tad, kad es to atmaskoju, tad Anitai Bajārai nomainījās arī bilde. Jā, tad Anita Bajāra pagriezās uz otru pusi un vairāk nebija saskatām. Jā. Nu, un tad redzam, kā tad tie falšie profili strādā. Tad Anita Bajāra redz, kur šārē, piemēram, tev zaļajam tukuma novadam, cik skaisti Agris Vaigneskalns izvilcis numuniņu. Kā Agris Vaigneskalns par eglīti priecājās viņa šārē. Jā. Kā akal eglīti tur. Tad viņa vēl par zaļo partiju, principā, fano un tā kā šāro internetā. Nu, un kā tas darbojās viss, ja, nu, tad mēs varam apskatīties, kā, piemēram, ir kaut kāds raksts par zaļo partiju, un tad attiecīgi tur Zvaigzneskalna skaistā bilde, un Egija Vilhelmsona, viena no falšajiem profiliem, nu, tad ieraksta ģeniālu tekstu, ka Zvaigzneskalns vispār ir labākais, kas dzīvē ir bijis visā šajā tukumā, tā kā. Un tad skatāmies, kurš tad vēl to ir nošārējis, tātad viens falšais profils, otrs falšais profils un trešais falšais profils. Tātad informācija tiek izplatīta lielā mērā tikai un vienīgi caur falšajiem profiliem, kas, protams, cilvēkiem rada tādu, vāu, tagad tie, nu, tas ir īstais čālis. Jā. Nākamā sadaļa, kuru mēs apskatīsimies, ir saistībā ar tukuma metālu. Nu, tur ir par vairākiem uzņēmumiem. Tātad pirmkārt jau 16. Gadā Agris Zvaigzneskalns uzrāda ieņēmumus no tukuma metāls LTD. Tātad tas ir viens no tukuma metāla uzņēmumiem. Tātad tukuma metāla īstais vadītājs, īpašnieks ir Armands Sproģis. Tātad šeit varam redzēt, nu, tātad izgriezumu no amatpersonu deklarācijas bija gan firma Depox, kur mēs vēlāk apskatīsim, un tukuma metāls arī kaut kādi ieņēmumi. Tā, un tad, ja mēs paskatāmies tieši vienu no tām tukuma metāla firmām, viņa sākotnēji tika reģistrēta uz Armandu Sproģi 100% piederēja, un viņai bija cits nosaukums – atkrituma apsaimniekošanas sabiedrība Veolia Kurzeme. Nu, tas ir tas laiks, kad mainījās viss atkritumu apsaimniekošana mūsu reģionā, un Armands Sproģis tā kā gribēja kļūt par piejūru. Ja? Un tā runā, kad redz, kur tur Zvaigzneskalns ap to visu grozījās, ja? Un pēc tam gāja stingri politikā arvien dziļāk. Tad 11. gadā tātad firmai nomainīja nosaukumu uz tukuma metāls LTD, viņi joprojām piederēja Armandam Sproģim, pēc tam firma tika pārlikta uz ārzonu, tātad Šeišelu salās viņa tika piereģistrēta, Ronder Limited 100% it kā piederēja kaut kādai ārzemēs reģistrētai firmai. Ja? Tātad, un pēc tam pagāja kaut kāds laiks, kad 19. Gadā viņš tā kā tika reģistrēta nevis no ārzonas atpakaļ uz Latviju, bet nu jau vairs Armands Sproģis nereģistrēja viņu uz sevi, bet īpašniece ir Ertnere Birute, kurai ir 74 gadi, un tā es saprotu ir mamma Raimondai Ertnerei, kura ir tajā firmā valdes priekšsēdētāja. No tā, te mēs varam arī paskatīties, kā tas izskatās Lursaftā, par laikiem, par naudām, kādas ir pamatkapitāli un tā, kad viņi tika reģistrēti un pārreģistrēti. Ja? Un šobrīd tātad, kas mums ir, dalībnieku saraksts ir Ertnere Birute, tātad visas daļas pieder vienai dāmai stipri gados. Ja? Tātad tukuma metāls LTD, un, ko redzēt, arī izgriezums, tātad, kā saucās iepriekšējais, kāds bija nosaukums līdz 11. gadam. Ja? Tas ir tāds interesants. Tad ir ienākums Zvaigzneskalnam 17. 18. Gads saistībā ar tukuma metālu viņu uzņēmumiem. Tātad, ko viņi arī uzrāda, protams, variet paskatīties viņa deklarācijās. Transports tukums LTD vēl tāds parādās, jā, ar draugiem tur. Un redzēt gan 17. gan 18. gadā ieņēmumu.
Transports Tukums LTD, tā ir arī firma, kura sākotnēji tika reģistrēta tātad uz Andri Miezīti 100%. Tad viņa tika atkal piereģistrēta Šeišelu salās, tātad piederēja citai kompānijai Ronder Limited, tieši tāpat kā iepriekš minētā firma. Un beigās atkal viņa atgriezās atpakaļ. Nu, šī gadījumā īpašniece ir Raimonda Ertnere un arī valdes priekšsēdētāja Raimonda Ertnere. Šeit nav uz mammu nekas rakstīts, saprotu. Starp citu, Raimonda Ertnere kopā ar Agri Zvaigzneska un šobrīd ir Zaļās partijas sarakstā sastopami. Ja? Tā. Nu, lūk, un tad mēs skatāmies, kur viņi ir šobrīd tajā sarakstā. Zvaigzneskauns un Raimonda Ertnere ir ar 17. numuru. Te jūs varētu redzēt šo dāmu. Nu, uz viņu vienkārši ir uzrakstīta uzņēmuma. Nedomāju, ka viņi tur kaut ko dara. Un tad vēl bija kādreiz pirmatnējais uzņēmums, tā Tukuma Metāls SIA, pirms tam, kad bija Tukuma Metāls LTD. Jā, tātad tas jau tika likvidēts jau 19. Gadā. Cik es saprotu, tur kaut kādi tiesu darbi jau notiek. Nākamo sadaļu, kur mēs apskatīsim, ir firma Depox SIA, kur, protams, jums neko neizsaka. Bet, ja mēs skatāmies Lursaftā, ko jūs arī paši variet paskatīties, tad sākotnēji šī firma tika reģistrēta ar nosaukumu Zvaigzneskalns SIA. Pēc kāda laika, tātad jau 14. Gadā, nomainīja nosaukumu uz ZK Group. Ja, un 18. Gadā 50% tika pārrakstīti Ingaram Kodoliņam un 50% Andrim Klešnikam. Ja, un tā galu rezultātā nomainīts nosaukums uz Depox SIA. Nu, šeit var paskatīties nedaudz to schēmiņu, lai jūs saprastu, lai vieglāk izsekot. Tātad sākumā piederēja Agrim Zvaigzneskalnam 100%. Pirms tātad, nu, kaut kāda neilga laika, pirms vēlēšanām viņš ņēma, nu, pārrakstīja visu uz Ingaru Kodoliņu un uz Andri Klešniku. Ja, tie mums arī parādās Ingara Kodoliņš kā ziedotājs, nu, caur māsu Tukuma balsī. Klešniks arī parādās kā ziedotājs Tukuma balsī. Tātad, ja. Un Klešnikam, Andrim Klešnikam vēl ir firma Depox Būve, kuram viņi pieder 100%, un Restart Capital, kur viņš kopā ir daļās ar kaut kādu Borisu, kas man neko neizsaka. Ja? Un Ciltumbūve SIA akal ir Borisam. Tātad tas ir tāds maziņš, tāds celtniecības firmu kartelītis, ja? Kas principā man šobrīd ļoti labi motivē piedalīties vēlēšanās, jo es ļoti, ļoti gribu redzēt, vai šīs firmas parādās Tukuma otrās vidusskolas apakšnieku sarakstā. Tā kā tā. Tās man ir tāda maz motivācija visā šajā pasākumā. Ja? Nu, tad variet apskatīties arī kaut kādus reģistrus, kur tas ir redzams, arī tur tāpat firma Depox atkal, kur viņa Tukuma balsī reklamējās, jā. Nu, šo schēmiņu atcerieties, pēc vēlēšanām noteikti pārbaudīsim, tas būs ļoti, ļoti interesanti. Nākošo sadaļu, ko mēs apskatīsimies, saucās Nikolais Iškovs. Tātad dažos vārdos par Nikolai Iškovu, kurš it kā ir ļoti neatkarīgs, jo viņš pārstāv iedzīvotāju konsultatīvo padomu. Tātad nekāda saistība ar politiku, viņš principā pārstāv iedzīvotāju intereses. Ja? Viņš tika ievēlēts par padomas priekšsēdētāju, nu, tad vēlāk apskatīsimies, kā viņam tur iet ar to. Tātad ir tāda interesanta lieta, nu, drusku no vēstures, var izlasīt vienu rakstu, jo Nikolais Iškovs kādreiz bija saistīts ar koku rūpniecības uzņēmumiem, ja, koku rūpniecības uzņēmums Vulkāns. Un ir atrodams internetā raksts, ka Nikolais Iškovs šo rūpnīcu iztirgo metālužņus. Ja, tad variet paši palasīt, raksts lasām šeit, te ir kaut kas pasvītrots, kur jūs variet redzēt, ja, nu, kas nu tika rakstīts. Te ir tāda interesanta schēma. Tādu piedāvā Lursofts parasti, ja skatās par kādu cilvēku un kā viņu saistītos uzņēmumus. Ja? Tad šeit tas rozā pleķīs, tātad ir Nikolais Iškovs, un kādas daļas, kādās firmās viņam kaut kur ir bijušas, ja? Un tur bija kaut kādu kokrūpnieku tādu tā kā apvienību, kur katram pa dažiem procentiem pieder, un tad beigās tas zirneklis tāds liels, ja? Zin, ka kaut kad viņš arī tur dienas biznesu bija kā liels biznesmenis, ja? Minēts. Un te, ja jūs skatieties tie mazie sarkanie pleķīši kreisā pusē, tās visas firmas šobrīd ir likvidēts, kur viena vēl dzīve ir, ja? Nu, tā tad, nu, kaut kā tā variet papētīt, ja, ja ir iedvesma, variet arī paši skatīties Lursaftā, bet Lursaftā, protams, tas ir maksas pakalpojums, ja, bet, nu, skatīties droši var. Tad ap to laiku, tad, kad jau tās firmas sāk iet uz beigām,
tur bija kaut kādas ķibeles, un tad arī Iškovs parādījās kaut kur pie jaunā laika, kur viņš bija kaut kādas biedra naudiņas, kaut kādas nelielas ieskaitījis, kaut ko bija ziedojis laikam. Tas ir vēl viens, jā. Un tad mums viņš, protams, kļuva par iedzīvotāju konsultatīvās padomes vadītāju, jā. Nu, un viņš šobrīd ļoti aktīvs ir Facebookā, redzam visādas tur harmonijas ielā, tur tolets bedres risina un mazdārziņos iet plosās kaut ko, un, nu, tā kā pārstāv teorētiski iedzīvotāju intereses ir tikai viena maza problēma, kad iedzīvotāju konsultatīvās padomes pār citi dalībnieki to neatbalsta, jo viņš ar nevienu nekonsultējās, viņš ir priekšnieks, un viņš arī viens pats darbojās, tā ir arī izgriezums no Facebooka, kur viena no dalībniecēm Ilze Strautmane raksta, un pēc tam arī komentāri, kā viņi attiecās ar to. Nikolais Iškovs, protams, ir pilnīgi neatkarīgs cilvēks, bet tad, kad Ruslans Streķis taisīja video, piemēram, iesākumā par Meansa autostāvvietu, tātad abi divi, protams, draudzīgi zvanīja savam draugam Agrim Zvaigzneskalnam, kam tad, lai viņi citam zvana, vai ne? Un tā, un tad arī Ruslans taisīja interviju, nu, ņemot vērā, ka viņš mēģināja to partiju taisīt, un viņam nevedās, tad viņi uztaisīja interviju, kur, protams, viņi intervēja neatkarīgais Nikolais Iškovs, jā, tātad Nikolais un Ruslans sēdēja busiņā pie Tukuma novada domas, jā, tātad video arī ir apskatāms šeit, protams, tā. Nu, un tuvojoties vēlēšanām, Ruslans nevienas partijā neņēma, pašam partiju neizdevās izveidot, bet Nikolais Iškovs, protams, parādījās Zvaigzneskalna partijā, kas pilnīgi neko neparādīja. Ruslans savukārt Facebookā bija ielicis skaistu bildi nošārējis, kad Nikolais Iškovs ir viņa cilvēks, tad viņa tās nenodibinātās partijas cilvēks, un ka viņš viņu tur atbalsta un tā. Jā, un tā mēs te redzam, kā te Iškovs rosās, un tagad ir aktīvs zaļās partijas darbonis. Jā. Nākamā sadaļa, ko mēs apskatīsimies, ir pavisam īsa. Jānis Eisaks. Trīs vārdos par Jāni Eisaku, kā viņam ir gājis, jā, tātad viņš ir nonācis domē, diezgan netīšā, mēs teiktu, un gala rezultātā viņam noveicās, jo viņš ieguva zelta kārti, tātad viņš varēja izlemt ilgus gadus par to, kurā pusē pieslēties. Tad trīs gadus viņš pieslējās vienai pusē, un tad pēc tam viņš pieslējās otrai, jo tur viņam tagad ir labāki ienākumi, teiksim tā, jā, jo ir normāla alga. Tātad ienākuma deklarācija par 19. gadu, dimžēl par 20. gadu vēl nav nopublicēta, vai nu viņš viņu nav nodevis, kas bija jāizdara jau sen, un tad arī pāris vārdos, ko tad ar ko nodarbojās Jānis Eisaks, viņš taisa kaut kādas publiskās kampaņas, viņš tad bija diezgan klusi ilgu laiku, tad tagad vismaz viņš tur ir pie Mego divas bedrītes ir atrisinājis, un Melnazara arī kaut kādas pāris papīrus ir izvildis cārā, tā kā cilvēks tiešām strādā un savu to pusotru 2000 algu noteikti nopelnījis godam. Tagad ķersimies sadaļai klāt, kas saucās Daiga Reča un sabiedrot. Sāksim ar pašu Daigu Reču. Atverot sadaļu, tātad mums ir vispārīgā informācija par Daigu, par to, kādās partijās viņa ir bijusi un ar ko nodarbojusies. Tātad viņai, protams, ir ļoti, ļoti garš saraksts jau no 90. Gadiem sākumā. Viņa bija Zīgeristi partijā, tur, kur tos banānus dalīja. Tad bija Politiskā apvienība centrs, Latvijas brīvībai partija, Latvijas zemnieku savienība kopā ar Tēvzemē brīvībai LNK, startēja vēlēšanās Zaļo un zemnieku savienība no sirds Latvijai, tātad Ingunas Sudravas partija. Tad viņa atkārtoti iestājās zemnieku savienībā, mēģināja tur Tukuma nodaļu uztaisīt, kaut kur citur iestājoties galīgi. Nacionālā kustība taisnīgums tādu viņa tagad atrada fiks pirms vēlēšanām un startēja ar savu komandu no turienes. Nu tad paskatīsimies visu to politisko karjeru, jā, tātad. Taiga Reči, kā, nu, sākumā bija skolas direktori, un tad viņi startēja dažādās vēlēšanās. Piemēram, 98. gadā 7. saimas vēlēšanās no Zīgeristi partijas, kur, protams, atkal variet apskatīties CVK mājaslapā, šeit informācija, un kas ir interesanti, ka šeit sākās darbība, draudzība Edmundam Grīnbergam ar Daigu Reču, jā. Edmundu Grīnbergu, starp citu, ievēlēja arī saimā. Tas, kas šobrīd ir Tukuma novada domes deputāts un Daigas Rečas mūžīgais partneris. Tāda ir 8. saimas vēlēšanas, jā, politiskā apvienība centrs,
Un atkal startē Edmunds Grīnbergs un Daiga Reča. Atkal, protams, informāciju variet pavērties Centrālās vēlēšana komisijas lapā. Tad 6. gadā Saeimas vēlēšanās nekandidē, 9. gadā Tukuma novada domas vēlēšanās Daiga Reča kandidē. Ja? Tātad ir ievēlēta Tukuma novada domē. No Zaļo un Zemnieku savienība apvienībā ar Tēvzemiem brība LNK. 10. gadā 10. Saeimas vēlēšanas Daiga Reča startē Saeimas vēlēšanās bez Edmunda Grīnberga. Tās tāds pārsteigums, jā. Tātad arī to visu varam apskatīties, ir saitīti uz reģistra un Daiga Reča, kur un ar ko viņa kopā ir startējusi. Tādi ir interesanti tas, ka viņa startēja vēlēšanās, bet nu, viņu neievēlēja. Un uzreiz pēc Saeimas vēlēšanām bija tāds interesants raksts lietā, kur arī variet paskatīties šo rakstu, kur tātad cilvēki, kur netika ievēlēti, pēkšņi dabūja amatus un algas valsts pārvaldē. Ja? Kur raksts ir Saeimā neievēlētie kandidāti, tikuši pie labi apmaksātiem amatiem. Ja? Tad paši palasīsiet rakstu. Tur arī Daiga Reča minēta. Tātad 11. Saeimas vēlēšanas, jā, tad skatāmies atkal, Daiga Reča atkal piedalās, jā, arī skatām CVK mājaslapā, ja vajag informāciju. Tātad ar Tukuma novada domē 17. gadā kopā atkal ar draugu Edmundu Grīnbergu ap divi braši startēja no Sirds Latvijai Ingunas Sudrabas partiju, kur viņus abus divus arī ievēla. Jā. Sarakstā mēs redzam arī to pašu Čivčišu skundzi, kura gribēja kļūt par izpildu direktoru, bet nesanāca. Nu, tur bija tas stāsts par kluso, kā gribēja to izdarīt. Tad, kas mums šeit vēl ir, tā Grīnbergs, Čivčiša, Igors Daktirjonaks, Maija Salmiņa, kur šobrīd startē arī, un Sandra Skorano, kas ir Daigas Rečas meita, uz kuru arī uzrakstīta tā firma, no kuras viņa gūst ienākums. Tātad 18. gada 13. Saeimas vēlēšanās tur pat Reča nepiedalās, bet nu, tātad piedalās visi viņas domu biedrijā, jo Daiga Reča nevēlas pazaudēt novada domas tātad, vietu. Tād mums ir tāds, kad no Sirds Latvijai, kāds tad bija tas saraksts, varam paskatīties, tad ir kaut kādas video raidījums no Delfijiem, kur Daiga Reča pārstāv Sudrabas partiju. To arī interesanti var paskatīties gaisa gara laika. Tad bet viena maza nians, ka 19. Gadā beigās partija tiek likvidēta. Un tad jau arī, protams, Daiga Reča meklēja nākošo partiju, viņu ZZS-ā, tā kā mēģināja iestāties, jo viņai tur veci draugi. Un tā kā Tukuma nodaļa viņu neņēma pretī, tad viņi izveidoja kaut kādu, nu, sakot, iestājās kaut kādā Garkalnes nodaļā un kļuva par biedru un ātri mēģināja uztaisīt Tukuma nodaļai paralēli vēl arī Tukuma reģionālo nodaļu, ja, kas viņai, protams, neizdevās, jo nu, tur baigi šauri laikam tajā nodaļā. Un tad mēs varam rekur arī rakstu izlasīt, kā viņi to darīja. Tad, protams, viņai bija jāmeklē cita partija, jo nu, viņai tā kā neļāva visu savu komandu ievilkt iekšā un ielikt sarakstā. Tad viņa atrada kaut kur partiju Nacionālā savienība taisnīgums, kur viņa šobrīd arī startē kopā atkal ar Edmundu Grīnbergu un visu taisa sarakstu. Pilsētā noteikti variet redzēt šādas te bildītes. Ja? Nu tā kaut kā. Un tad interesantais stāsts ir, protams, par Daigu Reču, kā viņa piedalās konkursiņā, tātad viņai firma tāda piederēja, kādēt Future Development, Daiga Rečai piederēja 100%. Un pirms vēlēšanām viņa to visu pārakstīja Daigas Rečas meitai, tātad Sandra Skorano. Ja? Un pēc neilga laika jau viņa uzvarēja, šī firma pa 20 000 eiro uzvarēja darba drošības sniegšanas pakalpojumu konkursā. Tad, ja? Viņam gan bija 6 000 lielāks tas piedāvājums un labāko piedāvājumu izšimpēju esot bijis it kā nodokļa parādiņš. Nu, lūk, un tā viņa godīgi, pilnīgi godīgi vinnēja šo konkursu un tagad mēs esam sagaidījuši 20. Gada tātad deklarāciju, kurā ir redzams, ka no šīs pašas firmas tajā pašā gadā viņi ir iegūs ienākumus 13 886 eiro. Jā, tāda ir mums vēl viena interesanta sadaļa – Daiga Reča un Jaunsātu pagasts. Tātad Daiga Reča pirms novada apvienošanas, iepriekšējās apvienošanas, bija Jaunsātu pagasta vadītāja.
Un tad bija tā interesanti, ka tajā brīdī, kad pagasts pievienoja tātad tukumam, Daiga Reča arī darbojās uz pilnu klapi, un viņai bija daži tādi interesanti gājieni, kā piemēram, tad, kad jau novads bija apvienots, parādījās kaut kur līgums, kad jaunsātu karjeras, tas pats, kur šobrīd ir trači par to, ka tur nelikumīgi roka zemi un tur viss kaut kas notiek, un tur, kur to olu fermu taisījās celt, un šī valdība, protams, to atcēla visu šīs investīcijas un visu šo lielo projektu, tad Daiga Reča jau 9. Gadā, 29. Jūnijas, kas ir pēdējā tātad pastāvēšanas diena jaunsātu pagastam. Tātad viņa noslēdza līgumu ar vienu dāmu, Jana šobrīd Miķelsone, pirms tam bija Jana Gruntmane, jā, tātad 23 gadus jauna dāma, kur uz daudziem gadiem tātad izīrēja šo visu karjeru. No sākuma tur bija kaut kādi, 11 gadi un tikko noreģistrē zemes grāmatā, tad varēja arī vēl uz 80 gadiem. Tātad gan izvēja 100 gadiem norezervēja šīs zemes. Ja? Tad bija ilgi tiesu darbi. Pašu līgumu arī jūs variet apskatīties šeit. Pilna kopija. Tā kā, es ļoti ceru, ka šāds joks Daigai Rečai neienāks prātā, tagad atkal apvienojot novadus, ja, tad izmūkot no atbildības, ja, kaut kādā pēdējā dienā neparādīsies mums kaut kādi joki šādi, tad mēs viņu noteikti kaut kā ņemsim zem lupas, ja. Jā, lūk. Tādi ir, drusku te visādi raksti, kas ir pa tām jaucātu karjerām, ja, tad karjeras ir viena daļa šeit, kur rok, un otra daļa tas ir vecēja ūdeņa, un tad vēl tur vispār kopā ir kaut kā pie 90 hektāriem zemes, kuras, par kurām visu laiku te iet jau gadiem jau kaut kāda ņemšanās, ja, tā kaut kā. Atsevišķā sadaļā man ir izcelts Daigas Rečas uzņēmējdarbība. Tātad vairāk par uzņēmumiem nekā bija līdz šim. Tātad ir vēl daži uzņēmumi, kas viņai pieder, ja, un trīs vārdos ir uzrakstīts par to secību, kā viņi te klusiņām pumpē naudiņu. Nolūk, to jūs paši novērtējiet, skatieties reģistrus un pētiet. Tātad šajā gadījumā tā ir deklarācija par 2020. Gadu, kurā ir tātad šī firma Future Development, kur ir viņai gūti ienākumi. Paši variet pārliecināties, ka tā ir, un ir vēl dažas citas firmas, ar kurām viņa darbojās. Te tā pati schēmiņa, kā viņa piederēja Daigai Rečai, kā viņa pārrakstīja meitai, kad vinnēja konkursā, un galva rezultātā guva ienākumus. Jā. Protams, kad bija tas konkurss, tad arī avīze viņai šos jautājumus uzdeva, gan mēram Rečam, kurš tā, neko sliktu tur nesaskata, gan arī Daigai Rečai. Un tad Daiga Reča skaisti atbilda, kāpēc mana meita, būdama valdes locekli, nevar piedalīties iepirkumā vai dieniņās. Ja? Es nezinu, vai tas ir smuki. Iespējams, ka pēc likuma drīkst, bet kaut kā, es domāju, tautai tas varētu nesaprast tauti šo joku. Lūk, un tad ir viens vecāks raksts kaut kāds no 19. Gada jau, kur jau pirms šī visa notikuma jau, ja, tieši bija līdzīga situācija, kad, kamēr Normunds Reča bija vēl izglītības pārvaldes vadītājs, tad arī tieši tāda pati situācija notika izglītības pārvaldē. Raksturē, kur variet palasīt zem šīs skaistās podziņas vārdiņas šeit. Nākošo sadaļu, kur mēs apskatīsim, ir sadaļa Normunds Reča jebšu novada mērs, tātad Daigas Rečas vīrs. Protams, amizanti ir skatīties, kā tas viss notiek domas sēdēs, ja, kad Daiga Reča tomēr ir kakls ģimenei. Un šeit mēs varam paskatīties, tātad, kāda ir tā Normunda Reča vēstura. Viņš bija izglītības pārvaldes vadītājs, ja, un sākotnēji divas reizes ievēlēts no partijas tukuma pilsētāja un novada, kur beigās viņš pēkšņi no tās noleca no partijas un kļuva par Nacionālās apvienības biedru, jo bija iespēja kļūt par mēru. Ja. Tātad šo mēs arī kaut kur palasīsim tālāk. Interesanti ir tas, ka Normunds Reča, protams, es laika sākotnēji kļūstot arī par mēru, rādīja, kā viņš tagad cīnīsies ar bibliotekas lielajām īrst maksām. Tādēļ es ielicis arī vienu nelielu video, kas parādīja kaut kādu nelielu vēsturi, ko viņš ir teicis pirms tam. Noklausīsimies. Viss ēters ir te!
Tukumnovada domē aprīlī darbu sāks vienotais valsts un pašvaldības klientu apkalpošanas centrs. Lai rastu telpas, tā izveidēja domas ēku, nāksies pamest novada izglītības pārvaldē, kurai turpmāk māja vieta par dārgu naudu tiks nomāta no privāta uzņēmēja. Tematam turpina sekot TV Spektrs. Mēs jūtamies kā ieguvēji. Jo? Jo jaunās telpas būs labāk iekārtotas, izremontētas, nu, labākā stāvoklī nekā šobrīd esošās. Līgums par telpu nomu, kas kopā ar komunālajiem pakalpojumiem gadā izmaksās 32 277 eiro, jeb gandrīz 9 eiro kvadrātmetrā bez pievienotās vērtības nodokļa, uz 12 gadiem noslēgts ar SIA Ronis, no kura pašvaldība jau īrē telpas bibliotekas vajadzībām. Nu, lūk, tāds ir mazais video izgriezumiņš, ja? Un vēl interesanta lieta ir to, ko šobrīd pirms vēlēšanām, te redzam Nacionālās apvienības solījumos, ja, tad solījums tiek veikts, kad Nacionālā apvienība tagad taisīs video tiešraides pat komisijām un komitejām un ko tik nē, ja. Tādēļ atļāvos pielikt klāt vēl dažas domas sēdes, kur jūs varat visu sēdi paskatīties, linki ir, ja, tad ar konkrētiem laikiem, lai jums nebūtu jāskatās visa sēde. Un arī izgriezts fragments no tā, kā iepriekš tieši nākot pie varas Normunds Reč, mainot nolikumu, atcēla video tiešraides. Ja, tad video tiešraides jau bija gadiem, un tās tika atceltas. Ja. Un tātad, nu, nedaudz par politisko darbību, kur var pastīties, kā viņš startējas no Tukuma pilsētai un novadam. 2020. Gadā Normunds Reč kļuva par novada mēru. Tātad notika kaut kāds varas tur peripētijas, kuru rezultātā Normunds Reč ātri mainīja partiju, Jānis Eisaks arī piemetās uzreiz uz citu pusi, ja, un visādas tur darbības, un Normunds Reč izdomāja, ka viņš būs nacionāļos, jo nacionāļos ir tāda lieta kā Gundars Varža, nu, tā kā lai uz vēlēšanām būtu stiprāki, bet, diemžēl, Gundars Varža, protams, bija gudrāks un aizlaidās uz citu partijiem, tā kaut kā. Un kā deputāti arī sāka strādāt Agnese Ritene, protams, kur neko nemainīja un tā arī visu līdz galam nosēdēja un atbalstīja šo koalīciju. Nākošo sadaļu, ko mēs apskatīsim, ir Edmunds Grīnbergs, tātad Daigas Rečas ilgadējs kolēģis. Jā. Tātad Edmunds Grīnbergs politikā jau sāka strādāt ar darboties jau 95. Gadā, kad no Zīgerista partijas tika ievēlēts 6. Sājumā. Sākot ar 7. Sājumu, jau viņš kopā startēja ar Daigu Reču. Tautas kustība Latvijai, Zīgristi partija ir viņa viena no partijām, politiskā apvienība centrs no sirds Latvijai, nacionālā kustība taisnīgums, tas, kas tagad ir Daigas Rečas gara darbs. Ja. Viena interesanta lieta, kas ir notikusi nesen salīdzinoši, ir, mēs varam redzēt, kā tad notiek sadarbības starp Daigu Reču un Edmundu Grīnbergu. Ja. Pandēmijas laikā, tātad ir video no domas tiešraides vai kur mēs redzam, kā tad iet un kā Daiga Reča teleportējās no savas mājas pie Edmunda Grīnberga un otrādi, ja, un palīdz viņam izdarīt pareizās izvēles nospiedot pareizo pogu balsojumos. Ja. Tas ir diezgan populārs video, internetā vairāk kā 30 tūkstoši skatījumi. Tāda ir drusku sadaļa par Edmunda Grīnberga politisko karjeru, ja, tātad tā 6. Sājumu, kā viņš tika ievēlēts, kā 7. Sājumā viņš jau gāja kopā ar Daigu Reču, to, protams, visu kā reģistros varētu skatīties, un 8. Sājumā, tad, kā viņš no sirds Latvijai tagad startēja uz novada domi, kur viņš arī tika ievēlēts, un viņš arī bija otrais numurs, šobrīd, manuprāt, arī viņš bija otrais numurs arī kopā ar Daigu. Tā, un tad attiecīgi kaut kādas aktivitātes, ko nu viņi te ir veikuši un kā viņi ir vēlēšanās piedalījušies un kā viņiem veicās. Pēdējā sadaļa zem Daigas Rečas, tātad mums saucās Iveta Čivčiša, kas daudziem iespējams neko daudz neizsaka. Iveta Čivčiša bija palika, varētu teikt, slavena ar to, kad klusiņā viņa tika iekārtot vienā izglītības iestādē,
kur viņas skaitās tātad uz minimālu slodzīti, un lai viņi varētu piedalīties tieši iekšējā konkursā uz izpilddirektora vietu, kur viņiem, protams, tā nevisai veicās, jo gala rezultātā izrādījās, ka arī Zvaigzneskalns pretendē uz šo vietu, un tad sanāca starp abiem grupējumiem sanāca domstarpības, un viņi nevarēja nek ilgstoši pieņemt izpilddirektoru. Tas vilkās vairākus mēnešus. Nu, lūk, galu rezultātā, protams, viņi saprata, ka tā dzīvot nevar, un viņiem bija kandidatūra, kur viņi tā kā abi divi apstiprināja, tātad virsot grāmatvedu par izpilddirektoru, kur šobrīd arī strādā. Nu, lūk, un viņi, protams, Iveta Čivšiša ir arī startējusi dažādās vēlēšanās. Tātad, pirmkārt, viņi startējusi no vienotības, no tās pašas, ko viņi lamā šobrīd, un tad ir viņa startējusi kopā ar Daigu Reču no sirds Latvijai Jebšu Ingunas Sudrabas partijas, kopā ar visiem dombiedriem, kur arī šobrīd darbojās kopā. Un tad, kad Daiga Reču jau bija domē ievēlēta, Iveta Čivšiša piedalījās arī no sirds Latvijai saimas vēlēšanās. Ja, tātad kopā ar Daigas Rečas meitu, Māju Salmiņu, kur šobrīd ir sarakstā, Haraldu, kurš arī šobrīd ir sarakstā. Ja, tātad, šobrīd bija tā, ka tātad Ingunas Sudrabas partija likvidējās, no tad tagad viņi kopā ar Daigu Reču ir taisnīgumu pārstāvies abas divas. Atlikusi tikai viena sadaļa, tātad cīņa. Vēlēšanām to, ja tie sagrivē vēl, protams, tie zirnekļi burkā sakaujās. Nu, viņi jau, protams, arī iepriekš kāvās, nu, tad bija kaut kādi tur vājuma brīži, ka tur, nezinu, viens taisa PR kampaņu, otrs neatbalsta, tur jāizsludina konkursi, konkursus neizsludina, nu, un tad viņi savā starpā plēšās, naktī parādās visādi dīvaini ieraksti, pa dienu viņi tur pazūd, un komentāri, un viss kaut kas tāds, un tukumniekiem noteikti ļoti interesanti lasīt, kā viņi ap divi ir kāvušies ik pa laikam, ja? Savukārt pēdējā foršākā cīņa jau notiek tikai tagad, kad Agris Zvaigzneskalns izdeva tukuma balsa izdevumu, ja, kurā nu, neglaimojošas lietas ne tikai rakst par visām citām partijām, bet arī par saviem kolēģiem, par Daigu Reču un Normundu Reču. Ja. Tātad, ziniet, saņēmāt paskastītēs avīzi, kurā tur ir viss kaut kas rakstīts un tā, un es atļāvos veikt nelielu analīzi, lai paskatītos, cik daudz laba vai slikta vai neitrāli ir rakstīts par konkrētiem cilvēkiem, kas tur ir minēti. Ja? Tad, interesantākais tas, ka, protams, vispozitīvākais bija pats Jānis Tomels, kurš ir redaktors šī laikraksta neoficiāli, ja? Un šobrīd viņš gan skaitās domes darbinieks, risinīt sabiedrisko attiecību jautājumus teorētiski. Otrs pozitīvais tēls ir Agris Zvaigzneskalns ar 28 pozitīvām vietām, kuras spēju saskaitīt, kur viņš ir minēts kā labais tēls un drusku vēl arī neitrāli. Ja? Pati tukuma balss, pati sevi slāvina, ja? Un Ruslans Straķis arī 5 reizes minēts kā labais tēls. Ja? Tātad vai nu labais tēls, vai nu vienkāršai žēluma, kad nu, tur tiek iežēlināta tauta lasīt šo laikrakstu. Ja? Interesanti ir tas, kas notiek arī otrajā galā. Tevis, starp citu, pa vidu kaut kur vēl arī Janeks Bachs vēl ir, ja? Tagad arī slikti tiek minēts tātad policijas priekšnieks, ja? Kurš acīm redzot, kaut kam nav paticis Gunders Važa, Inters Miķelsons, tātad es, 9 reizes, Juris Šulcs 10 reizes, Tukuma pilsētāju novadam 15 reizes. Un mūs pat ir pārsitušu Reču ģimeni, tātad šī gadījumā Normunds Reču 16 reizes un Daiga Reču 19 reizes ar negatīviem lietām ir piesaukti šajā laikrakstā. Bet no absolūtā līdera, protams, ir neatkarīgās tukuma ziņas ar 22 reizēm un Ivona Plauda ar 32, ja, tur, kur visi pavisam slikti. No, protams, ja mēs šīs grupas saskaitītu kopā, tātad NTZ un Ivona Plauda būtu tā kā viens, Reču ģimene otrs un tukuma pilsētāja novadam būtu trešais, tad mēs arī varētu ieraudzīt interesantu stāstu. Ja? Tad, pirmajā vietā tātad no pozitīvā būtu Jānis Tomels, Agris Zvaigzneskalns otrā vietā,
Tukuma balss 3. un Ruslans Traķis 4. Un negatīvie komentāri un negatīvās lietas tātad būtu pirmajā vietā pilnīgi un absolūts līderis būtu Ivona Plauda un neatkarīgās Tukuma ziņas. Otrajā vietā Daiga Reča ar Normundu Reču, ja, kur kopā būtu minēti mūsu pāris būtu minēts 35 reizes ar negatīvus un kaut kādu. Trešajā vietā partija Tukuma pilsētāja Novadam tātad, un Jūris Šulcs plus Inters Miķelsons. Tātad mēs esam minēti 34 reizes šeit negatīvi. Cik daudz ļaunuma jau no mums nāk. Nu, un te paši variet paskatīties, ja gadījumā kādam nav šis laikraksts. Es esmu ielicis arī bildītis, lai paši variet palasīt un kā tas viss notikās. Ja? Un saņemot šo laikrakstu, protams, bija ļoti jautri, jo Daiga Reča uzsprāga ar dažādām ziņām, ja? Un viens bija tas garais monologs, ja? Kurā nu, ļoti daudz, ko es iepriekš stāstījis par šo lapu, nu, es teiktu, ka izgaismojās daudzas lietas, ka te ir monologā rakstīts, kā viņam palīdzēja Zvaigzneskalnam tik pie šī jāmata, kā viņš viņu ir uzmetis un kā viss ir slikti un arī Čivčiša, kā ir pretendējis uz amatu, viņa atzīstās. Jā, nu tātad tāds vājuma mirklis, kas manuprāt ir labi iezīmē, kad šim visam stāstam ir arī kaut kāds pamats no viņas, jo viņi šobrīd ir sakaušies. Protams, ka viņi nevar sakauties līdz galam, jo nu, pēdējās dienas kaut kā kopā ir jānomoc, gan jau, ka varbūt Daiga Reča vēl kādu interesantu līgumu noslēgs ar atpakaļējošu datumu vai pēdējo datumu, kad pastāv novada doma vai viņas amats. Jā. Vēl dažas aktivitātes, tur, kur Daiga Reča atkal tur kaut ko komentējās un ņemās tieši pēc šīs Tukuma balss izdevuma, jā, tu var paskatīties, kā viņš esot viņu pievīlis un tā, un te kaut kādi komentāri, jā, kur varētu paskatīties, kad jaunam cilvēkam sakāp galvā un tā. Tātad abi kašķējās, un šī gadījumā arī Čivčiša izsakās, cik daudz ir nopelnījis Agars Zvaigzneskalns, un ka viņš tikai devis Tukumam ir Ruslanu Straķi un Gunti Ābolu, un visādi šādi. Tad arī Ruslanu Straķis iesaistās, tur, ka viņš it kā neko vispār par to nezin. Viņš vispār netīšām laikam ir nointervēts visā šajā laikrakstā. Tā kā, nu, tāda mums tā dzīve Tukumā, un interesanti. Interesanti, protams, ir pavērot, un es ceru, ka jums palīdzēs tāda neliela analītika, un galvenais, neklausiet mani, paši skatieties tajos reģistros visu var redzēt, gan par naudām, gan par visādām citām lietām, tā kā mans uzdevums bija sagrupēt to informāciju, lai jūs vienkārši saliktos pa plauktiņiem, vairāk vai mazāk, nu, tad jūs paši vērtējiet, ja, nu, neuztveriet mani kā tev kaut kādu baigo pareizo čali, kurš te visu jums saka priekšā. Tātad paši skatieties, paši domājiet, ja, un izdariet savus secinājumus. Nu, tā ar to mans diplomdarbs vai, nu, nezinu, vājais darbs ir noslēdzies šajā visā jomā, un es ceru, ka man pie šī vairs daudz nebūs dzīvē jāatgriežas, bet, nu, pieglabāsim, nu, gan jau, ka būs arī citas vēlēšanas, lai mēs atceramies, kas ar to ir noticis, ja. Un te varbūt tam īsti šajā vietā arī tas nosaukums un uzraksts mafijai mūsu pilsētā vietas nav. Nu, tie varbūt tām visi, kas, ziniet, kā ir, kad, ja tu redzi, ja tu zodz, tad jāsaka, ķeriet zagli, ja? Nu, tad tu sāk norādus citu šī gadījumā, notiek, manuprāt, tieši tas pats, ja? Tā kā tā, sekojam līdz notikumiem un domājam ar savām galviņām. Paldies jums!